Re! Viss ēters ir te! Paplašinoties dažādu pakalpojumu pieejamībai attālināti, vienlaikus attīstās arī krāpnieku aktivitātes. Samērā bieži interneta tīmeklī ir pamanāmas ziņas par finanšu līdzekļu ieguldījumu iespējām, solot īsā laikā gūt milzu peļņu, pastāvot niecīgam riskam vai pat bez tā. Tomēr realitātē tā ir vienkārši ieguldījumu krāpšana. Par to, kā soks ar šādu noziegumu izmeklēšanu un cik bieži tam nāks pievērsties. Mēs runāsim ar galvenās kārtības policijas prevencijas vadības nodaļas priekšnieku Andi Rinkevici. Labrīt! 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 Kā jūs teiktu, cik kopumā šādi krāpšanas gadījumi ir konstatēti jau šogad, ja mēs skatāmies uz 2022. Līdz šim brīdim? Jā, nu jāsaka, ka ja mēs runājam par investīciju krāpšanām, tad tā nav pati populārākā, tāda masveidīgākā no krāpšanas metodēm. Viena aptuveni 5-7% no tās kopējās krāpšanas, ja tā teikt, kas notiek Latvijā. Tomēr tas, kas ir būtiski, tad, ja mēs skatāmies uz citiem krāpšanas veidiem, ja atceraties vienu brīdi, bija ārkārtīgi populārs šie zvani, uzdodoties par banku darbiniekiem vai kurjeru dienestu, mājaslapu, viltošana. Tad šajos gadījumos parasti zaudē dažu simts vai pat līdz dažiem tūkstošiem. Tomēr investīcija krāpšanas gadījumos tas ir lesels process, kas ilgst no pusgada līdz pat gadam, kamēr jūs attopaties, ka vēlaties izņemt savu it kā ieguldīto naudu. Un tad jūs secinat, ka jūs esat šo te pusgadu un gadu investējuši aptuveni 30 līdz 50, nereti pat 100 tūkstošus eiro, un, protams, investējuši viņu tādā taisā kustīgā bildītē, un tur nekādas pēļņas nav. Tā kā šajos krāpšanas veidos viņi nav masveidīgi, viņi ir aptuveni 20 līdz 30 mēnesī, ko mēs saņemam informāciju no cilvēkiem, kuri ir cietuši zaudējumus, tomēr tās summas, kuras tiek zaudētas, ir milzīgas. Jūs pieminējāt šos skaitļus, un es domāju, arī mums un mūsu skatītājiem rodas jautājums par to, vai tad šis krāpšanas veids ir tā kā vairāk tēmēts tiešām uz turīgo slāni vai uz uzņēmumiem, uz investoriem, jo nu, tās summas, kā jūs stāstat, ir tādas krietni apjomīgas, krietni virsvidējā. Viņas ir lielas. Es nenosauktu laikam šos cilvēkus par investoriem, lai gan viņi tādi, protams, vēlas būt. Ja mēs skatāmies uz cietušiem, tad tie cilvēki tādos spēka gados no 31 līdz 40 gadiem lielākā daļa cietušo, kuri vēlas, nu, laikam, teiksim tā, nopirkt sapni. Kā jūs minējāt, par mazu risku iegūt lielu peļņu. Faktiski, protams, tas nenotiek. Tādēļ nu, tie nav paši turīgākie cilvēki, kā es minēju, tad šī krāpšana viņa ir uz procesa balstīta. Tātad jūs investējat pietiekami ilgu laiku sprīdi, līdz brīdi, kad jūs vēlaties izņemt savu it kā ieguldītu naudu, savu peļņu. Un parasti tas ir aptuveni pusgads, vidēji pusgads no tā pirmā investīcijas brīža. Un šī pusgada laikā jūs esat faktiski visus savus brīvos līdzekļus, arī pat kredītus esat ņēmuši, lai šo naudu ieguldītu. Tur tā summa arī faktiski savācās. Jūs viņu to visām iespējamām varītēm kaut kur aizņematies vai nu, savus brīvos līdzekļus ieguldīt. Un tādēļ tur tie 50, 30, 40 tūkstoši arī sanāk. Jā, nu tās ir patiešām iespaidīgas summas. Starp citu, nesen arī tika ziņots, ka četru lielāko Latvijas banku klientiem šajā gada pirmajos 5 mēnešos jau arī vairāk miljoni eiro tika izkrāpti. Mēs ļoti daudz runājam un bieži runājam par to, ka cilvēki domājiet, rīkojieties prātīgi, ātras peļņas solījumi, tas ir tikai tāds aķis, uz kā krāpnieki mēģina uzķert. Vai šī informācija, ko jūs šobrīd redzat, vai tā informācija aiziet līdz cilvēkiem, viņi kļūst tā kā kompetentāki un apdomīgāki, nu, vai tomēr vēl te ir daudz ko strādāt? Nu, to laikam tā ļoti grūti, protams, ir nomērīt un pateikt. Tas, ko mēs redzam, ka šīs te krāpšanas no to izdošanās viedokļa viņas pamainās, tas nozīmē, ka šī te modrības veicināšanas pasākums savu ieguldījumu tomēr dod. Bet tas, kas ir interesanti, ja tā var teikt, interesanti attiecībā uz investīciju krāpšanām, ļoti bieži šie te cietušie, viņi nav tendēt uz sadarbību. Ko es to domāju? Tad šie cietušie vēršās vai nu policijā, vai nu finanšu uzraudzības un kapitāla tiesas komisijā, vai pie bankām ar mērķi lūgt, lai kādu no šīm iestādēm palīdz viņiem iegūt šo peļņu, kuru tad viņi ir guvuši. Un viņi līdz pat pēdējiem brīdiem atsakās pieņemt un atsakās ticēt tam, ka tā ir krāpšana un nekādas peļņas nebūs. Līdz ar to, tas ir tāda kopējā tendence, īstenībā, ko mēs tajās investīciju krāpšanās redzam, ka cietušie līdz pēdējiem brīdiem atsakās saprast,
viss sapnis, kur viņi pusgadu ir investējuši, īstenībā ir tikai sapnis vai kāda pusīga bildība datora ekrānā. Tas iespējams tāds psiholoģisks pašsaudzēšanas mehānisms, vai atsakoties pieņemt ideju, ka tu esi zaudējis tik daudz naudas, bet kā jūs teiktu, vai tas rīcības modelis, kā rīkoties cilvēkam, kurš ir ticis apkrāpts, vai viņš ir pietiekami skaidrs, varbūt arī tajā drusku tāda apmaldīšanās notiek, kur ziņot, vai vispār ziņot, vai nokaunēties un tikai radiem draugiem stāstīt, vai tomēr doties pie institūcijām. Kā jūs teiktu, kas ir tas algoritms? Ko darīt tik līdz vismaz aizdot? Tas algoritms, jau, protams, ir vienkārši jāvēršās valsts policijā, vai ja ir iespēja, protams, arī var vērsties arī bankās, pie bankas, jo bankas iespēja robežās, protams, pat aptur šos nemaksājumus, ja tas maksājums vēl nav aizgājis. Tomēr jūs arī pareizi minējāt, ka daļa cilvēku nevēršās, mēs tomēr saprotam arī no ziņām no bankām, tad cilvēks vēršās pie bankas vai kapitāla tirgus komisijā, kuri tad budina un aicina cilvēks vēršās arī policijā, lai tad faktiski var uzsākt izmeklēšanu. Tomēr, kā mēs saprotam, liela daļa cilvēku arī policijā nevēršās. Un tas varbūt ir tiešām saistīts ar to, ko jūs minējāt, arī kauna sajūta vai ir apzināšanās, ka patiesībā tas process, kam jums iesiet cauri, nevienmēr būs ar pozitīvu rezultātu, ja tā naudiņa, kur jūs esat investējuši, visticamāk, viņa tad ir pazaudēta. Tas, ko cilvēkiem vajadzētu darīt, ja mēs runājam par investīciju krāpšanām, pirms šādā te avantūrā iesaistīties, lūdzu pārliecināties finanšu kapitāla tirgus komisijas mājaslapā, vai šis te pakalpojums sniedzējs, ar kuru tad jūs vēlaties sadarboties vispār Latvijā reģistrēt, jo viņiem ir tiesības Latvijā nodarboties ar šādu uzņēmējdarbību. Ja nav, tad tas risks, ka jūs varēsiet pazaudēt naudu, ir milzīgs. Ja pretējā gadījumā jūsu investīcija tiek aizsargāta tikai tad, ja šīta uzņēmējdarbība Latvijā legāli. Lielākoties tās ir tās investīcijas ar cilvēku, kuri zvana no dažādām austrumu Eiropas valstīm, sūta e-pastus no tiešām pietiekami eksotiskām valstīm, lūdzu investēt naudu. Un iespēja, ka šajā šādā veidā apakšās arī krāpnieki ir ļoti, ļoti augsta.